pieredzi strādājot sevā, bija nākamais ieraksts. Mēs varam droši apgalvot, ka Latvijas panākumi pārvarot krīzi ir balstīti tomēr uz mūsu biznesa sabiedrības veiksmi un spēju izmainīties īsā laikā. Protams, mums ir daudz vairāk vēl to darīt nākotnē, sevišķi publiskā sektora pārveidošanā. Man liekas, vēl viens tāds virziens, kur mums jābūt ļoti pateicīgiem, ir Zviedrijas sabiedrība, ir Stokholmas ekonomikas skolas klātbūtne šeit Rīgā. Nākotnes mūsu ilgtermiņa stabilizē augsmi, bezdarba samazināšana, emigrācijas samazināšana, demogrāfijas jautājuma risināšana, tur ir tikai viena atslēga, tā ir izglītība. Un it sevišķi tajās sfērās, kur tas ir augstākā izglītība un pirmskolas izglītība, kur Zviedrijai tomēr būti pietiekami lielu panākumu, lai mums būtu vēl no kā mācīties arī šajā sfērā. Tāpēc paldies, gan šī pasākuma iesācējiem 2009. Gadā, gan visiem, kas ir viens uz priekšu, jo es domāju, ka šis pasākums un it sevišķi tie, kas tiks novērtēt, ka uzvarētāji ir laba bāze mūsu turpmākai veiksmīgai sadarbībai. Paldies visiem, jo Latvijai tas ir šī brīdis ļoti svarīgs. Mums ir jāatrod pareizais ceļš uz priekšu. Un to visvieglāk ir darīt ar tiem draugiem, ar kuriem jau mums ir ilgtermiņa pieredze. Paldies!